Izdošanas datums atkal novirzās. Es esmu tādā sajūsmā. Mani tikko gribēja apčukarēt uz fantu. Plānotāja izveide ir ļoti dārgs prieks. Mani mīļie, un esiet sveicināti jaunā iknedēļas vlogā. Jūs neticēsiet, ko es jums tūlīt teikšu. Es sāku savu iknedēļas vlogu pirmdienā. Yeah! Wow! jā, varbūt kādam no jums šitīs dīvaini, ka es tā par to priecājos, bet ņemot vērā to, kādas ir bijušas pēdējās pāris nedēļas, es par to vairāk runāju savā iepriekšējā restart vlogā, tas šķiet kā sasniegums. Lai gan man jāatzīst, tas nav rīts, pulkstens ir +3, un neskatoties uz to, ka mēs šodien ar vīru aizgulējāmies, kas priekš pirmdienas nav īpaši forši. Man tik un tā ir bijusi diezgan produktīva pirmdiene. Es jau biju darbā, es jau paspēju izrediģēt video, man bija tikšanās saistībā ar manu plānotāju. Jā, es zinu šīs te bezgalīgās tikšanās par plānotāju, bet man gribās, lai mans plānotājs ir tiešām perfekts, lai man viņš pašai patiktu līdz pēdējam. Līdz ar to, jā, es šodien biju aizbraukusi uz dizaina centru, pārunāt dažas lietas. Es neteikšu, ka man kaut kas kļuva skaidrāks, bet kas ir labi? Labi ir tas, kad es aizbraucu, jo es pasūtīju dažādus krāsu paraugus, lai man atsūta viņus A4 formātā, jo ir ļoti grūti izvēlēties krāsu, ka tev ir šāds te maziņš gabaliņš. Līdz ar to, jā, es gaidīšu paraugus, cerams, ka viņi atnāks nedēļas laikā. Līdz ar to, jā, es cerēju, ka es šodien spēšu izlemt līdz galam, bet nē, es labāk pagaidīšu vēl nedēļu, lai man atnāk lielie paraugi un lai es redzu, kāds ir kopskats. Tā kā, jā, izdošanas datums atkal novirzās nedēļu uz priekšu, bet es gribu, lai man patīk mans plānotājs, un man vispār nav nekādu šaubu par viņu. Es sāku domāt, ka nākamgad mans plānotājs būs jāpabeidz jau februāri. Savādāk, jā, šis viss process ar daudzajām niansēm aizņem daudz laika. Un jā, pulkstens ir +3, es atbraucu mājas, noliku mantas un tūlīt atkal dodos ārā pa durvīm, jo man ir skaistuma kopšanas procedūra, proti lāzera epilācija, par ko es esmu ļoti lielā sajūsmā, jo es gribu atbrīvoties no apmatojuma pavisam. Šodien dodos uz jaunu vietu, gribu pamēģināt kaut ko jaunu, un man šī te klīnika ir arī daudz izdevīgāka, jo viņa ir tepat 11. novembra Krasmalā, principā es varētu iet ar kājām, bet tā kā man vairs nav tik daudz laika, mēs brauksim ar mašīnu. Tā kā tāds ir šīs dienas plāns. Esmu atgriezusies mājās no lāzera epilācijas, nedaudz papūrusi, nedaudz izpūrusi, uztaisīju sev kafiju. Godīgi sakot, es nezinu, vai tā ir laba doma, jo pulkstens ir 5, bet man ļoti gribējās, jo es šorīt izdzēru tikai kafiju no rīta, kas bija pulkstens 9. Tāpēc jā, es saprotu to, ka lai es būtu produktīva arī pārējo dienas daļu, nu kā produktīva, es jau principā esmu visu izdarījis. Bet lai es būtu tāda žirkta pārējo dienas daļu, es izdomāju, ka es uztaisīšu sev kafiju. Bet, mīļie, es gribu padalīties ar iespaidiem par šo te lāzera epilāciju, kur es biju. Man jums ir jāsaka, es esmu tādā sajūsmā. Es negaidīju, ka es būšu tik ļoti lielā sajūsmā. Jo ziniet, kas ir pats galvenais, ko es gribu atzīmēt? Tas, ka šī te lāzera epilācija vispār ne kripatiņu nebija sāpīgi. Es kaut ko tādu vispār negaidīju. Kā jūs redzējāt, es biju medicīnas centrā Medfix. Viņi ir atvērušies salīdzinoši nesen. Lokācijas ziņā man ir tik izdevīgi iet pie viņiem. Principā man ir jāpāriet pāri tikai akmens tiltam.
Bet kopumā, ja es esmu stāvā sajūsmā, vispār lāzera epilācija ne krīpatiņu nebija sāpīga. Es atvainojos, man bija tāds cilvēks, ka es esmu atnākusi nevis uz lāzera epilāciju, bet uz atpūtu, uz masāžu. Un jā, es esmu stāvā sajūsmā, es taisīju lāzera epilāciju padusēm un kājām pilnā garumā. Un jā, es domāju, man nākamā reize ir pēc 5 nedēļām. Es noteikti padalīšos rezultātiem, kā man patīk. Bet es sāku domāt, par cik es jau biju sākusi arī bikīnī zonu. Es domāju, ka es nākamreiz arī gribu, ka es nākamreiz taisīšu arī pilno bikīnī, jo ja ir tik nesāpīgi. Jūs nevarat iedomāties, cik fantastiski ir atbrīvoties no liekā apmatojuma. Varbūt tas būs too much information, bet es jau esmu dalījusies, ka man ir liekais apmatojums, tāpēc es ļoti labprāt no viņa atbrīvojos. Jā, un runājot par pašu aparātu, tās ir jaunākās paaudzes Aleksandrīta lāzera epilācijas aparāts ar safīra atvēsinošo uzgali. Līdz ar to tāpēc šis process vispār nav sāpīgs un liels plus viņam ir tas. Viņš ir vismaz 6 reizes iedarbīgāks nekā pārējie lāzera epilācijas aparāti. Vēl lielāks plus ir tas, ka lāzera epilāciju var iet taisīt arī gaišo un plāno matiņu īpašnieki. Tā kā jā, es esmu tiešām stāvā sajūsmā un es esmu vienojusies arī par atlaidīti priekš jums. Ja jūs izmantosiet kodu ELINA15, jums būs 15 € atlaide pirmajam apmeklējumam. Tā kā droši izmantot, bet es, mīļie, es esmu stāvā sajūsmā. Tas ir tā vērts. Markusam es uzliku multeni. Mums tagad topā ir mazais Stjorts. Tā bija viena no arī manām mīļākajām bērnības mutnēm. Es izbaudīšu savu kafiju, nedaudz atpūtīšos, paradiģēšu vēl kontentu priekš Instagrama, un tad jau ķeršos klāt vakariņām. Es domāju, ka es šodien taisīšu voku, jo vīramāte ir aizbraukusi komandējumā, līdz ar to pie mums visticamāk, ka šodien nāks Matīsiņš, kas ir vīra brālis, tā kā jā, vajag daudz ēdiena. Esiet sveicināti! Otrdienā es tikko izgāju no vīra darba. Es ceru, ka jūs mani dzirdat, es atvainojos, tā noteikti rekonstrukcija. Bet jā, pulkstens ir 2, tikko pabeidzu visus darbiņus, izdarīju ļoti, ļoti daudz ko, vairāk nekā gribēju. Un tagad es dodos ar kājiņām līdz Dominikas centram, jo es šorīt no rīta aizvedu mašīnu un atstāju uz apkopi. Man tikko zvanīja, ka viņa ir gatava un dodamies tad un tad. Un tad es gribu aizbraukt kaut kur, nopirkt kaut ko paēst, jo man ļoti gribas ēst, šodien neko neesmu ēdus. Es esmu izdērusi tikai 2 kafijas, tāpēc man noteikti ir kaut kas jāpēd. Un jā, tad es, un jā, iemesls, kāpēc es gribu aizbraukt un nopirkt kaut ko paēst, jo es braucu šodien pie frīziera. Man šoreiz ir traki ataugušas saknes, tāpēc nevaru sagaidīt. Labdien! Dodiet vidējo komplektu. Jā, dodiet komplektu. Ar fantu. Paldies! Paldies jums liels! Lielais darbu trākums ir beidzies, teica Elīna. Sākšu ēst veselīgi, teica Elīna. Un paņem iebrauc McDonald'ā. Bet, jā, man krīt uz nerviem. Ziniet, kas, ka tu vienmēr atbrauc uz McDonald'u un ja tu pasūti kaut ko, kas nav uzreiz gatavs, respektīvi, kas tev ir jāgaida, viņi liek nobraukt malā. Un šis te McDonald's, kas ir Purvciemā, te tā maliņas vieta ir riktīgi tāda maziņa, bet jā, apēdīsim vrāpu, es paņēmu visveselīgāko, kas ir pieejams McDonald'ā. Paldies! Paldies! Mani tikko gribēja apčukarēt uz fantu. Oh,
Labrītiņ trešdienā, labrītiņ no fantastiskajiem Rīgas korķiem. Šodien ir trešdiena? Šodien ir trešdiena. Pulkstens ir 10 no rīta, es esmu ceļā uz darbu, lēnā, garā. Nezinu, kāpēc šodien tik traka satiksme. Parasti ap 10 no rīta nav tik traka satiksme. Bet jā, mēs vakar ar jums neparunājām, man liekas, nemaz pēc friziera, bet gāja ļoti labi. Gāja ļoti labi, matiņi ir nokrāsoti. Es gan parasti vienmēr, tad, kad esmu bijis pie friziera, es cenšos matus izlaistus, bet šodien mans outfits, bet šodien manam outfitam vairāk piestāvēja savākti mati. Un ja godīgi, es esmu pamanījusi, ka lielākoties, ja vien es neesmu vakara kleitā vai ļoti svinīgās drēbēs, man piestāv savākti mati, tāda nu ir mana sejas forma. Bet jā, es vakarā, varbūt jūs dzirdaties, es kaut kādus pāris video atpakaļ teicu, ka varbūt man nogriezt karē. Un jā, es vakarā aprunājos ar savu frizierīti un viņa man pateica vairākus iemeslus, kāpēc man to nevajadzētu darīt. Tāpēc jā, karē, lai paliek nākotnē, varbūt. Nesolu. Bet jā, šodien, kāds ir šodienas plāns? Es dodos uz darbu, pēc tam mums ir kārtējā tikšanās ar mājas arhitektu, bet starp citu es neesmu jūs apdeitojusi par arhitektu. Man liekas, jā, es vienreiz ieminējos, ka mums iet mazliet tā kā grūti, bet mums visi iet tagad ļoti labi, mēs esam nonākuši pie kopsaucēja. Pēdējais variants, ko viņš mums ir atsūtījis, ir vienkārši wow, es nevaru sagaidīt, kad mēs ievāksimies. Es nevaru sagaidīt. Wow, kas tu te notic? Es nevaru sagaidīt, kad mēs varēsim ievākties. Tas, protams, nebūs nemaz tik drīz, bet nu, mums ir sākušies jau darbi zemes gabalā. Nekas aizraujošs ūdens kanalizācija, bet nu tomēr mēs virzamies uz priekšu. Esmu super labā noskaņojumā, kas vēl tāds jauns. Ar plānotājiem arī viss ir kārtībā. Man ir šodien jāpieņem ļoti svarīgs lēmums par to, kādu tirāžu pasūtīt. Tas ir ļoti svarīgs lēmums, jo man vienkārši finansiāli ir jāsaprot, ko es varu un ko es nevaru. Jā, kas varbūt varētu jūs pārsteigt, par ko ne visi aizdomājas, par ko es arī nekad nebiju aizdomājusies, kad es šos te plānotājus vēl netaisīju. Plānotāja izveide ir ļoti dārgs prieks. Šāds te updates no manas puses, bet vispār man šodien ir kontenta diena, es pēc darba atbraukšu mājās, un man ir jāuzfilmē kādi trīs Instagram rīli. Tiekamies bišķi vēlāk. Tas ir kaut kas neticams. Tiklīdz man likās, ka es ieju atpakaļ darba rutīnā un esmu atpakaļ zirgā, kā saka, un visu paspēšu un visu esmu saplānojis, man viss izdosies. Es saņemu izziņu no dārziņa, ka Markus ir slims. Un jā, es uzreiz momentāli, nenormāli sabādājos, jo pirmkārt, es domāju, ka vecāki man saprot, nevienam nepatīk, ka tavs bērns slimo, tas ir pirmkārt. Un otrkārt, es nedaudz saškrabījos par to, ka man nāksies visus darbus atkal likt uz pauzes, bet pēc tam es pasēdēju padomāju, ieslēdzu telefonā sospogu proti vecmāmiņu, un jā, izskatās, ka daļēji es esmu atrisinājusi lietas un tomēr, protams, darba režīms būs nedaudz savādāks nekā viņš ir tad, kad Markus ir dārziņā. Es vienkārši nedaudz škrobījos par to, kad, nu jā, teikšu, ka ir, es nedaudz škrobījos par to, ka man nekādīgi nesanāk atgriezties manā rutīnā, bet nu, tāda ir dzīve ar bērniem, neko nevar izdarīt. Tā kā jā, pabeidzu ātri darbus, man bija plāns uzfilmēt šodien trīs rīlus, bet es uzfilmēju tikai vienu rīlu, bet nekas. Es centīšos rīt viņus tik un tā uzfilmēt, pat ja Markus būs mājās. Redzēs, kā man sanāks. Come on over. I'm gonna show you something. I think you're gonna like it.
Don't hesitate, stir up the wave. Don't make me wake, go on and on and on and on. A sweet escape between my legs. Chase me away, don't you stop. Labrīt no mūsu mājām, no manis un mazā slimnieciņa. Ja? Tas ir mazs slimnieciņš? Nē, atlēkšanā. Jā, Markus viņš jūtās kopumā labi, vienīgais viņam diemžēl ir tāds ļoti dziļš klēpus, bet nu es neesmu īpaši uztraukusies, jo viņam vienmēr tāds ir, ja viņam ir klēpus, tā kā jā, es cenšos pastrādāt, jo man ir jāskatavo Es cenšos sagatavot dažus dokumentus priekš vīra, kuri ir tādi steidzami. Un jā, tad jau redzēsim, es centīšos vēl arī parediģēt video, bet, protams, es šodien neesmu savu darbu noteicēja. Mans darbu noteicējs ir mazais ziķeris. Ar mūsu izbraucienu, principā, dabūju visu to, ko man vajadzēja, principā, galvenokārt mēs braucām uz veikalu, tāpēc, ka mēs šodien dodamies ar vīru uz manas mīļās Lauriņas dzimšanas dienas svinībām, un tā kā es vēl īsti nebiju sagatavojusi dāvanu, tad es sapratu, ka man ir ātri jāizbrauc, un tā kā viņa teica, ka viņa puķu vietā labprāt saņemtu šampanieti vai vīnu, tad es nopirku viņas mīļāko šampanieti, kā arī kartiņu. Tāpat mēs iegājām drogās, kur principā es gāju, jo man vajadzēja tikai divas lietas, bet iznācām ārā ar veselu maisu. Pirmkārt, Markusam nopirkām plāksterus ar supervaroņiem, nopirkām viņam zobu pastu, nopirkām arī viņam šādu te zobu virsti, tāpat viņš gribēja šādu te duša želei no esanas. Arī mums Oral-B zobu pastu, kā arī mutes skalojamo līdzekli. Un nopirku arī savu sildošo krēmu, kurš man bija beidzies. Un vēl viena lieta, ko es nopirku, tā ir terpentīna zieda, jo tā, kas mums ir iet uz beigām, un jā, vajadzēja. Un tad vēl pēc tam mēs aizbraucām līdz pakomātam, jo man atnāca paciņa. Jā, tad, kad man šorīt no rīta atnāca īziņa, ka man kaut kas ir atnācis, es īsti nevarēju saprast, kas man varētu būt atnācis, jo es īsti neko negaidu. Un tad es atcerējos, ka es taču gaidu šos te ķirbīšus, ko es pasūtīju. Un es esmu diezgan pārsteigta par paciņas izmēru. Man likās, ka paciņai vajadzētu būt krietni lielākai. Bet, nu, jā, tie ir ķirbīši. Un viņi ir dikti maziņi. O, bet viņi ir tik piemīlīgi, paskatieties. Un vienīgais man, jā, es tagad viņu staustu, un man ir neliela vilšanās. Man likās, ka viņi būs mīksti, bet te iekšā ir putuplas. Bet tas nekas krāsa vienalga ir piemīlīga. Ņem. Kirvīši! Un kopā iepakojumā ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja jums interesē, es atstāšu linku video aprakstā. Tā kā jā, es jau paspēju arī iesmērēt kokosēļa matos, jo obviously vēlāk es taisīšos Lauriņas dzimšanas dienai. Man bija sarunāts arī make-ups, bet nu make-up es atteicu, jo... Jo mazais ziķeris ir mājās. Nu tā, es taisos vakara ballei. Pulkstens ir bez 5:50. Viss notiek ļoti laicīgi, par ko man ir ļoti liels prieks. Make-ups, nu labi, make-ups galīgi vēl nav gatavs. Bet jā, aizvedu arī Markusiņu pie omītēm,
Viņām tur šodien ir savs pasākums, par ko es, protams, ka ļoti priecājos, bet es, kad gāju prom, es paliku ļoti, ļoti bēdīgi, jo īstenībā, man liekas, pēdējā reize, kad mēs atpūtāmies atsevišķi, es pat neatceros, ka tas bija, vai tik tas nebija kaut kādā februārī, un jā, tāpēc mammai bija ļoti, ļoti bēdīgi, Markusam nebija bēdīgi, bet man bija diezgan bēdīgi, bet nu, vecākiem ir jāpavada laiks atsevišķi. Un jā, es šovakar pieturēšos pie tāda salīdzinoši vienkāršāka make-upa, jo man būs gara sarkana klēta, katrā ziņā es jums parādīšu, tad, kad es būšu gatava. Labrīt, pēc ballītas rītā mēs izdzīvojām! Pulkstens ir 10 pār 11, patiesībā mēs esam pamodušies jau diezgan sen. Es pamodos ap pulkstens 9, bet jā, ballītē gāja super forši, tas, ko man izdevās uzfilmēt, jūs redzējāt, pasākums bija ļoti pārdomāts, ļoti interesants, gāja super forši. Es neatceros, kad mēs ar manām meitenēm būtu tā dejojušas, man liekas, mēs tā pēdējo reizi dejojām. Noteikti vairāk nekā 5 gadus atpakaļ, ja ne visus 10, izdejojāmies, ļoti labi pavadījām laiku, un jāpaldies Lauriņai vēlreiz par tik izdevušos pasākumu, bet ņemot vērā to, ka pasākums sākās 7. Vakarā, mēs jau ap 11:00 jau braucām mājās, jo bija jau tāds riktīgs sagrums, kā saka, nav vairs 18, bet jā, bija superīgi tiešām, un bija forši atpūsties, bet es ļoti ilgojos pēc mana mazā runcīša, tāpēc vīrs tikko aizbrauc viņam pakaļ. Un jā, es domāju, ka ar šo es finalizēšu šo vlogu, jo mums īsti nekas šajām brīdienām nav paredzēts, un tad jau tuvāko dienu laikā sākšu nākamo video. Tā kā paldies, ka bijāt ar mani, paldies, ka skatījāties šo video, un tiekamies jau pavisam to nākotnē! Atā!